Labdien visiem! Es šodien parunāšu jums par GDPR vai mūsu jauno likumdošanu fizisko personu datu aizsardzībā. Man liekas, ka cilvēki, kas vispār pievērš uzmanību tam, kas notiek apkārt, šobrīd dalās divās tādās lielās daļās. Viena daļa ir tie, kas ceļ paniku un vai paši krīt panikā par to, kas un tagad būs, un otra daļa ir tie, kas tā kā domā, ka tas viss aizies garām un nekādā veidā viņš neskars. Tā patiesība noteikti ir kaut kur pa vidu starp šiem te diviem, un man daži prasa, nu tagad jau ir, nu tūlīt būs aprīlis pēc nedēļas, jā, un tā visa likumdošana stāsies spēkā maijā, nu kāda tā jēga vispār tad par to runāt, visiem jau visam jābūt izdarītam vai arī būs ļoti slikti viņiem. Nu, tie mūsu novērojumi ir liecam tieši pretējo. Apmēram pirms gada ļoti daudz kompānijas sāka nodarboties ar šo jautājumu, un mēs saņēmām ļoti daudz tādus jautājumus, pieprasījumus no mūsu klientiem vai potenciāliem klientiem, vai jūs nevarētu lūdzu atnākt un mūsu divās nedēļās izdarīt visu, lai mēs varam aizmirst un nodarboties ar darbu. Ja? Un tas vilnis nu jau ir garām, un tagad mēs redzam pilnīgi citus jautājumus no klientiem, pilnīgi citus saskaru ar klientiem, kurā viņi saka, jā, mēs pagājušajā gadā mēģinājām gada vidū ātri un lēti visu izdarīt, un mēs sapratām, ka tas jautājums ir daudz ilgāks un sarežģītāks, un tagad mēs jums labprāt parunātu par ilgtermiņu projektu uz nākošajiem diviem gadiem šajā tēmā. Kāpēc tas ir tā? Es pamazām atgriežos pie šī jautājuma prezentācijas laikā. Es esmu ļoti pragmatisks cilvēks, konsultējot klientus, ļoti pragmatisks tajā ziņā, ka es tagad necelšu jums paniku un neteikšu, kad izdzēsiet visus datus un nedarīt nekā no tā, ko jūs dzirdējāt pāris iepriekšējās prezentācijas par datu analīzi, personalizētiem e-pastiem un tam līdzīgi, ja, jo vesela virkne ar šobrīd tiem, kas tirgū par šo runā, jums pateikt, ka visu to visu vienkārši nedrīkst un nevajag darīt šajā brīdī, kas tā, protams, nav. Bet es jums aicinu padomāt par dažiem tādiem, nu, pavisam realistiskiem scenārijiem, un vienkārši kā jūs ar to jūtaties, ko jūs tajā brīdī darītu ar to. Ja? Viens tāds scenārijs, un jūs varat lasīt visās ziņās, ka tas notiek regulāri, ja? Ir kiberuzbrukumi. Un no tiem nav pasargāts pilnīgi neviens. Katreiz prezentējot, es varu vienkārši paņemt pēdējās ziņas un vienkārši piemeklēt pēdējos lielos vārdus, kas no tā ir cietuši. Ja? Kāds Uber lieto no jums, piemēram, vai to kāds Uber? Jā, nu, piemēram, Uber pazaudēja pilnīgi visu savu klientu datubāzi netik sen. Pagājušā gada beigās viņi par to atzinās, teiksim tā, viņi bija pazaudējuši agrāk. Ar pilnīgi visiem saviem, pilnīgi visu savu klientu informāciju, tā skatā kredītkartēm un tā tālāk un tā projām. Ja? Nu, tas vienkārši tāds viens no miljonas piemēriem, ja, tas noteikti, un kas mums tagad mainās ar šo jauno datu aizsardzības regulu? Mainās tas, ka pēc šīs jaunās regulas stāšanās spēkā jums ir papildus risks šajā sfērā. Risks ir tāds, ka jums ir pienākums ziņot gan datu subjektam, gan uzraugojušajai institūcijai par šādiem notikumiem, ja viņi būtiski apdraud datu subjekta šīs tiesības uz viņu datu aizsargāšanu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka ja jūs esat pietiekami interesants mērķis priekš kiberuzbrukumu, un tādi ir gandrīz visi reāli strādājušie uzņēmumi, tad ja jūs nezināsiet, ka jums notiek šis kiberuzbrukums, un jūs par to izlasīsiet Delfi LV, kad jūsu klienta datubāze pēkšņi atradusies kaut kur publicēta internetā, jūs ļoti iespējams, ka ļoti drīz saņemsiet kaut kādu zvanu vai ienākošu pieprasījumu izskaidrot, kas pie jums noteikās. Jums jāspēj būs atbildēt ļoti ātri par to, vai notika uzbrukums, kāds uzbrukums notika, vai tiešām tie ir dati nāk no jums un tam līdzīgi. Un ja tajā brīdī jūs nespēsiet atbildēt uz šiem jautājumiem, tad, protams, ka jūs izsauksiet tādu
teiksim tā, pastiprināt uzmanību no regulātora puses, uzraugošās institūcijas puses šajā te sfērā. Ja? Un tas ir tas, ko 2018. Gadā jūs negribat. Un jūs to negribat tāpēc, ka es ar roku sirds varētu pateikt, ka ja mēs tā pēc burta lasam to likumdošanu, tad atbilstoši viņai nav neviens. Jo šobrīd viņa ir diezgan plaši interpretēta un var nointerpretēt tā, ka jūs noteikti neesat atbilstoši. Un kā jūs zināt, tās soda naudas, kas ir paredzētas, viņas ir ārkārtīgi lielas, un mēs runājam par 20 miljoniem vai procentu no grupas apgrozījuma, ja jūs strādājat kaut kādā starptautiskā ķēdē, ja, tad varētu būt diezgan liela tā summa, ja, kas ir tie tās soda naudas, kas jūs varētu skart. Līdz to jūs negribat šo uzmanību, jo ja gribēs kaut ko atrast varēs, ja, un līdz to jums ir jāspēj šajā te komunikācijā ar ārpasauli būt maksimāli konstruktīviem un demonstrēt to, ka jūs kontrolējat situāciju. Ja jūs nezināt, kādu kiberuzbrukumu jums notiek, ja jūs nespējat pateikt, vai viņš tiešām bija vai nebija, ja pieņemsim, pirms apmēram mēneša bija uzbrukums e-veselības sistēmai, ja, un visos portālos uzreiz mūsu e-veselības sistēmai uzbruk, viss ir slikti, ja. Un dienas laikā, ja tātad bija šī atbilde ļoti konkrēta, ja, jā, bija uzbrukums, jā, nekāda persona dati nozagti nav, ja, viņi spēja to apgalvot, ja, un viņi spēja to izanalizēt un nonākt pie šāda secinājuma. Tad, ja jūs šādi izdarat un kļūdaties, ja, tad jums varētu būt ļoti liels nepatikšanas šajā sfērā. Ko jūs šodien varat darīt? Ja jūs šodien varat saprast, no, vai jūs spējat to pamanīt, vai jums ir kaut kāda mehānisma, lai spētu saprast, kas ir nozagts, ja kaut kas būs nozagts, kā atvairīt šādus kiberuzbrukumus un tam līdzīgi. Tad tas ir jau atsevišķi stāsts, jau, ja jūs tas interesē par to, kā vispār aizsargāties no kiberuzbrukumiem. Otrs scenārijs, kas ir arī absolūti realistisks, jaunā šī te likumdošana ļauj personai veikt dažādas pieprasījumus jums, kā viens piemērs, dzēst visus datus par sevi. Un iedomājieties situāciju, kad atnāk klients uz kādu no jūsu, piemēram, viesnīcām, ja, un atstāja iesniegumu lūdzu dzēst visus datus par mani, ja, bez tam viņš pēc mēneša iegriežās kādā citā jūsu ķēdes viesnīcā, piemēram, un tur viņu laipni sagaida un pasaka, o, mēs jau jūs labi zinām, ja? Jūs esat mums ļoti labs klients. Ja? Un tajā brīdī jūs esat izgāzušies, ja jūs it kā centāties kā labāk, ja? Bet sanāca šajā situācijā netik labi. Un tāpēc par to ir, es rekomendēju vienkārši saprast, ja? Par visām vietām un veidiem, kur jūs šobrīd glabājat datus par klientiem, un es zinu ļoti daudz uzņēmumus, kuriem ārkārtīgi daudz informācijas glabājās dažādos, piņemsim, Excel failos, kas atrodas vai nu veikalos vai viesnīcās, ja, kaut kādās šādās te necentralizētās vietās, ja. Un reāli, piņemsim, lielās mazumtirdzniecības ķēdes, ja, daudzas godīgi šodien mums saka, ja, kad mēs patiesībā nezinām, kas tur veiklā glabājās par tiem klientiem. Tiešām godīgi. Ja. Un līdz ar to šodien tas, ko jūs varat darīt, jā, es, protams, saprast, pirmkārt, kur šie dati glabājas, spēt pateikt, ja mums vajadzētu dzēst šos datus, no kurienes viņi būtu jādzēš, jā, lai viņi neglabājās vietās, par kurām jums šobrīd varbūt nav nejausmas, jā, izveidot šo sistēmu arhitektūru tā, lai jūs to ātri un efektīvi varētu šādas operācijas darīt. Dzēšana ir tikai viens piemērs, vienkārši tā, par ko padomāt, ja tur ir prasījis par auditācijas pierakstiem un tam līdzīgas arī citas. Ja. Trešais tāds scenārijs, kas arī realistiski varētu notikt, ja sevišķi, ja jums ir, jūs strādājat sfērā, kur ir daudz tāda mazā kvalificēta darbspēka, ja, kur darbinieks var atnākt ar uz DVI ar sūdzību. Jūs vienkārši viņu atlaidāt par kaut kādiem objektīviem un saprātīgiem iemesliem, ja, vai jūs viņam nezinu, neizmaksājāt bonusu, ja, un viņš aiziet uz DVI ar iesniegumu un saka, ka jūs nepietiekam labi apieties ar viņu personīgiem datiem. Šāds scenārijs arī absolūti ir ticams, un skaidrs, kā es jau teicu, regulātors šobrīd
primāri reaģēs uz ārējiem notikumiem. Ja? Tad publiskā informācija par kaut kādiem tām datu noplūdēm, ja? Tad jebkādi iesniegumi, ja, kas atnāks pie viņiem, tas ir tas, kam viņi pievērsīs uzmanību, protams. Tas, ko jums vajag šobrīd darīt, ja, tad ir ļoti svarīgi nodemonstrēt saviem darbiniekiem, ka jūs par to rūpējaties, un šeit ir ļoti svarīgi tieši strādāt ar visām iekšējām funkcijām, kas strādā personas datiem. Primāri tas ir HR un grāmatvedība, kas ļoti daudz saskarās ar diezgan sensitīvu informāciju šai sakarā. Bet arī, protams, ka citas funkcijas jums varētu būt kaut kāds, nezinu, apmācību departamenti vai tam līdzīgiem. Un svarīgi nodemonstrēt tiem darbiem, nedot viņiem faktiski tādus objektīvus iemeslus. Jā, tas jau viņiem... Tas, ka jums viss ir kārtībā, nenozīmē, ka kāds nevar aiziet ar šādu sūdzību. Ja? Tas to, jūs no tā nepasargājaties. Ja? Bet ir svarīgi, ja, lai tajā sūdzībā nebūtu kaut kāda ļoti skaidra objektīva fakta, ko tas cilvēks sūdzoties ieraksta. Ja? Un no tā izejot arī tad tā prioritāte, cik jūs pievērsīs uzmanību, varētu būt atšķirīga. Ceturtais scenārijs, par ko viņš ir bišķiņ savādāk raksturi nekā tie iepriekšējie. Ja. Kā es teicu, ir daudz šie te klienti, kas, ar kuriem mēs saskaramies, kas ir tagad atnākuši un pateikuši, mēs tagad to gribam izdarīt lēnām un kārtīgi. Ja. Nekas tas mājas jau tūlītās iestāsies. Ja. Mēs zinām, ka mēs to līdz tam mājam neizdarīsim, bet mēs to gribam izdarīt lēnām un kārtīgi. Un kāpēc? Tāpēc, ka ir tiešām lietas, kuras nevar ātri izdarīt. Ja. Ja jūs strādājat kaut kādā IT risinājumā, kas ir liels un kur ir grūti mainīt, vai jūs esat dabūjuši ar IT risinājumu, es nezinu, no savas mātes kompānijas, ja, kas ir kaut kur tālās zemēs, ja, kur jums kaut kādas izmaiņas viņus piedabūt izdarīt, ir pagrūti. Ja. Vai kaut kāda cita iemesla, kāpēc jūs nevarat ātri to izdarīt, jums varbūt vienkārši nav investīcijas pieejamas šodien, ja jums ir, nezinu, jūs ceļat jaunu viesnīcu burtiski. Tad, jebkurā gadījumā ir svarīgi uztaisīt tādu ilgtermiņu plānu un tajā ilgtermiņu plānā sarakstīt visas tās lietas, kas ir svarīgi. Un tādā veidā saprast to, ka ja DVI pie jums 2018. Gadā nāks tikai tad, ja jūs nopietni iezīmēsieties publiskā telpā, kā es iepriekš teicu, vai par jums saņems kādu sūdzību, ja, tad tā likumdošana nekur nepazudīs. Ja. Viņa ir un viņa paliks tur uz gadiem. Es domāju, ka viņa maigāka nepaliks. Tas, kas mainīsies, viņai nāks pirmkārt jaunas interpretācijas tām normām, kas tur ir šobrīd, un ja viņas ievieš burtiski, dažas no viņām varētu nebūt saprātīgi. Es domāju, ka tur būs precizējumi, lai kaut kādas lietas nesāktu darīt cilvēki nesaprātīgi. Lai skaitā nepārspīlējot šos te aizsardzības pasākumus. Un savukārt, nākošajos gados ir skaidrs, ka tas pats DVI jau varētu atnākt ar pavisam cita veida jautājumiem un cita veida prasībām, un tās prasīs pakāpeniski augs. Savukārt, mēs ļoti daudz no mums nedzīvojam tā kā pilnīgi tādā izolētā vidē tikai Latvijā, ja, un ja mēs runājam par dažādu veidu ārvalstu sadarbību, tad ir skaidrs, ka dažādās Eiropas valstīs šī te attieksme ar šo te likumdošanu ir atšķirīga. Latvijā ir šobrīd DVI ir salīdzinoši maigā veidā runā par plānotajām darbībām šajā gadā. Tad ir citas valsts, kuras ļoti skaļi un konkrēti deklarē, ka fizisko personu datu aizsardzība ir nopietns ienākuma postenis mūsu nākošā gada budžetā. Un ja jums ir sadarbība ar tādu valsti, ja jūs, pieņemsim, gribat atvērt savu filiāli kādā šādā valstī, ja, vai jums ir kaut kāda savādāka veida sadarbība ar ārvalstu partneri šādā valstī, ja, jums var pēkšņi negaidīt izrādīties, ka jūs nevarat turpināt šo sadarbību, vai jūs nevarat uzsākt atvērt savu filiāli, pieņemsim, Polijā, ja, jo jūs saprotiet, ka jūs pilnībā neatbilstat šai likumdošanai, kāda viņa ir. Un tā kā daudz no šiem te pārmaiņām prasa laiku, ja, viņa, tie paši IT risinājumi, ja, jūs nevarat viņu vienā dienā nomainīt, ja, tad labāk to saprast laicīgi, ieplānot ilgtermiņā un lēnām pakāpeniski risināt un iet uz kaut kādu saprātīgu veidu, kā ar to strādāt, nevis vienkārši tā kā pateikt, ne, šīs prasības es šodien vienkārši nepildīšu un aizmirstu par to jautājumu pavisam. Ja? Jo jūs nemaz nezināt, kā tas viss var atgriezties. Lūk, tātad
Šodien mēs jums iesakām izveidot projektu plānu, un kā jūs teicu, kad mēs strādājam ar vairākiem klientiem tieši tāpēc, ka mēs arī saviem klientiem piedāvājam tādu ļoti pragmatisku pieeju, jo liela daļa datu aizsardzības šo te pakalpojumu, kas šobrīd tirgu ir piedāvāti, pie jums atnāks konsultanti un iedos milzīgi garu sarakstu ar visām lietām, kas jums nav kārtībā. Un to tiešām var izdarīt, un tas viss arī ir vērtīgi. Es neapšaubu to, ka tas ir vērtīgi to izdarīt, bet nākošais jautājums, kādā secībā un kādu jums to visu izdarīt? Saprotot, kādas jūsu finansiālās iespējas šodien, saprotot, ka kaut kādas lietas nevar izdarīt ātri, saprotot, ka jums ir cilvēka resursi, kas arī dara kaut kādu savu ikdienas darbu, ja? Tātad tas, ko mēs darām, ir palīdzam šo te visu saplānot kaut kādā ilgā termiņā, saprioridzēt no risku viedokļa, saprast, kur ir tie riski, kur jums ir noteikti jāstrādā jau šodien un kaut kādas, nezinu, lietas, kas ir, nu, kas ir publisks un būtisks šo te nosacījumu pārkāpums, ja to nedarīt jau rītā, ja kaut kādas līgumas pārsliegt jau rītā un kaut kādas savukārt lielākas lietas darīt vēlāk un varbūt nesasteigt, ja tam nav objektīvs pamats.